Re! Viss ēters ir te! Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis savā uzrunā vakar aicināja Krievijas iedzīvotājus protestēt, ja viņi negrib zaudēt vēl vairāk cilvēku karā. Runa, protams, ir par Krievijas prezidenta Vladimira Putina lēmumu izsludināt daļēju mobilizāciju bruņotajos spēkos. Tas iepriekšējās dienās raisījis protestus daudzās Krievijas pilsētās un arī cilvēku straumes pie robežām, kuri centušies izvairoties no mobilizācijas pamest valsti. Vai un ko šie notikumi maina Krievijas sabiedrības attieksmē pret karu? To mēs pārunāsim ar Latvijas Universitātes Sociālo un politisko pētījumu institūta vadošo pētnieku Ojāru Skudru. Esam sazinājušies. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, par šo Krievijā izsludināto daļējo mobilizāciju. Kāds ir jūsu skats uz to Putina lēmums izšķirties par šādu rīcību? Par ko tas liecina? Jo mēs esam dažādus, protams, interpretācijas dzirdējuši no abām pusēm par to, kādi varētu būt motīvi. Kā jums tas izskatās ekspertam? Manuprāt, tas liecina vienīgi un tikai par vēlēšanos turpināt karu. Te es varu atgādināt arī Krievijas drošības padomes vadītāja vietnieka Dmitrija Medveģeva izteikumu, ka Krievijas mērķis karā Ukrainā, jeb speciālajā militārajā operācijā, kā viņi to joprojām sauc, bet ne tikai publiskajā talpā tiek, arī valsts domē tiek lietots vārds karš, Tātad mērķis ir Ukrainas kapitulācija vai padošanās. Un skaidrs, ka mobilizācija, kas tiek saukta par daļējo mobilizāciju, nu cik viņa daļēja, to mēs redzēsim, liecina par to, ka Krievija gatavojas ilgstošai militārai kara darbībai, un tās mērķi paliek nemainīgi. Un Lavrova, ārlietu ministra Lavrova, runa vakar ANO drošības padomes sēdē, faktiski liecina tieši par to. Ja mēs runājam par cilvēku reakcijām Krievijā, mēs arī, protams, ziņā stāstām vairāk kā 1400 aizturētiem rindas pie robežām, kurās ļauj Krievijas iedzīvotājiem iebraukt. Vai tas ir gana masveidīgi, lai mēs varētu sākt runāt par kaut kādu lielāku neapmierinātību, vai uz tā Krievijas izmēra fona un iedzīvotāja skaita fona, tas joprojām ir atsevišķas minimālas epizodes? Nu, cik tās ir minimāls vai vismaz vidējis, to mēs varēsim pateikt nākamās nedēļas laikā visticamākais. Ja šie protesti turpināsies un kļūs skaitliski plašāki, lielāki, tad acīm redzot var runāt par to, ka Krievijā ir aizsākušies kaut kādi nopietni procesi, neapmierinātība ar karu Ukrainā, vispirms un galvenokārt. Ja tas nenotiks un šie protesti tiks apspiesti ar brutālas varas spēku palīdzību, tad es domāju, ka runāt par to, ka Krievijā kaut kas nozīmīgi mainās, nebūs nekāda pamata. Tad apmēram nedēļas laikā tas būs skaidrs. Tad jūs prognozes par nedēļu. Nu jā, tas ir stāsts par to, kurā brīdī šai iespējami vardarbīgajai varas iestāžu reakcija var sekot vēl nākamā pretreakcija vai attiecīgi nesekot, tā kā nu, tā pagaidām noteikti ir zīlēšana, bet nu, droši vien, ka jautājums ir par to, ka mēs jau no paša sākuma kopš ievies Rietumvalstis sankcijas un sācies šis karš, esam cerējuši par nu, tādu spiedienu uz Krievijas augšām no sabiedrības apakšām, bet vai šī epizode tieši mobilizācijas izsludināšana varētu ļaut šai situācijai nobriest ātrāk, nu, tā tīri konceptuāli? Es domāju, ka par ātrāku nobriešanu mēs diez vai runāt varam, jo faktiski vienīgais tātad koordinējošais spēks, ja tā to var nosaukt, ir ārzemēs strādājošie Krievijas žurnālisti. Un te var minēt arī Dožs, bet ne tikai. Runāt par kaut kādu viskrievijas mēroga organizāciju, kas ir spējīga vadīt un koordinēt šos procesus, manuprāt, šobrīd nav nekāda pamata. Jā, tur noteikti arī jāpiemina, ka ļoti ierobežot Krievijas informatīvā telpa, tik tiešām, kā jūs sakāt, un tur ir iespējams grūti šo koordinācijas darbu veikt. Bet viens būtisks aspekts par kodolieročiem arī mājienas. Vladimira Putina uzrunas arī tāds nu, atsevišķs aspekts, kur viņš faktiski līdz saprast, ka Krievija varētu izmantot taktiskos kodolieročus, ja tieks apdraudēta Krievijas teritoriālā integritāte. Te jau, protams, atsaucas arī uz anektēto Krimu, kur var sakot Ukrainas pretuzbrukumi. Ko darīt ar šiem mājieniem? Kaut kam gatavoties, ignorēt, reaģēt Rietumvalstīm arī mums taiskaitā? Es domāju, ka reakcija jau ir notikusi. Es šajā sakarībā varu minēt dokumentu, kas nu, ir jau pāris dienas vecs. Tātad 13. septembrī Kijevā tika publicēts
bijušā NATO ģenerāla sekretāra Andersa Foga Rasmusena un Zelenska ofisa vadītāja Andrija Jermaka kopīgi izstrādāts dokuments par starptautiskās drošības garantijām Ukrainai. Tas ir gan tiesa rekomendācija dokuments. Un tur arī ir pieminēti šie kodola triecienu draudi. Nu, eksperti, un es lietos piekrist šim viedoklim, uzskata, ka ar taktisko kodolieroču palīdzību, ja runājam par taktiskiem kodolieročiem, tad jāsaka, mēs ar to saprotam tādu tipu kodolieroču, kādi, piemēram, tika nomesti uz Nagasaki un Hirosim, lai būtu skaidrs par mērogu, par kādiem mērogiem ir runa. Un tas kodolierocis bija spējīgs iznīcināt toreiz pilsētas lielāko daļu. Eksperti saka, taktiskie kodolieroči var atrisināt vienas konkrētas kaujas iznākumu. Tie nevar atrisināt Krievijas kara Ukrainā iznākumu un rezultātu. Tad būtu jālieto strateģiskie kodolieroči pret Ukrainu, kas nozīmētu nozīmīgu visas Ukrainas iedzīvotāju daļas iznīcināšanu. Tātad es esmu pārliecināts, ka pagaidām šie kodola draudi ir brīdinājums, bet arī amerikāņu puse ir izteikusies, ka šie brīdinājumi, protams, ir jāņem vērā un jāskatās, kā turpināsies kara darbība Ukrainas teritorijā un vai no Krievijas puses sekos kāda priekšlikumi sarunām. Ko visā šajā situācijā var mainīt, nevar mainīt šie te plānotie tā saucamie referendumi okupētajās Ukrainas teritorijās par iekļaušanu Krievijas sastāvā? Nu, jo skaidrs, ka pēc tam tad viņi to varētu tiešām traktēt kā vēršanos pret Krievijas teritoriju. Kā jūs paredzat, kā tas attīstīsies? Tas attīstīsies visticamākais pēc Krievijas iecerētā plāna. Tas nozīmē, ka šie referendumi notiks. Loģiski, ka par dalību, kaut kādu masveidu dalību un šo referendumu ticamību runāt nav nekādas vajadzības. Tas ir propagandas instruments, tiesa gan tiks izmantots kā tiesisks arguments pēdiņās Krievijas attiecībās ar NATO un Eiropas Savienību, kas ir galvenie Ukrainas atbalstītāji. Un ir pilnīgi skaidrs, ka lai kaut kā ietekmētu vai destabilizētu šo situāciju saistībā ar referendumiem, Ukrainas bruņotajiem spēkiem būtu jāveic kādas jaunas militārās operācijas. Ja tas nenotiek un referendumi tuvākās nedēļas laikā beidzas, un tad sekot viņu juridiska noformēšana atbilstoši Krievijas likumdošanai valsts domē un attiecīgi Putina dekrēti, un līdz ar to mēs tiešām būsim tad tajā situācijā, par kuru runāja Lavrovs ANO ģenerālās asamblejas drošības padomes sēdē. Par Eiropas valstu nostāju attiecībā uz cilvēku uzņemšanu, kas šobrīd ir pie, nu, lielākoties tās nav Eiropas Savienības valsts bijušas, bet gan par cilvēku uzņemšanu, kur dodas prom no Krievijas uz dažādām kaimiņu valstīm, gan Kazahstānu, Mongoliju, kā mēs zinām, arī Grūzija minēta, un, protams, arī Somijas robeža bija diezgan gara cilvēku rindu. Cik vienotai vai tādai nacionālo valstu atšķirīgai politikai mēs jūs saredzat perspektīvu šajā ziņā par ierobežojumiem iebraukt ar vīzām Eiropas Savienībā, kā mēs zinām, arī tāda pilnīgi vienota pozīcija nav bijusi Austrumu un Rietumu Eiropas daļai. Jā, es domāju, ka tā vienotā politika nebūs. Ir skaidrs, teiksim, Viktors Orbāns joprojām prasa līdz gada beigām izšķirties par sankciju atcelšanu pret Krieviju, vismaz uzsākt to sankciju mazināšanu pret Krieviju. Tā kā es domāju, ka tāpat kā tas ir ar masveida protestiem, tā arī šī bēgšana no mobilizācijas. Ja tuvākās nedēļas laikā šie procesi turpināsies, tad mēs varam runāt par to, ka Krievijā tiešām ir ļoti liela pasīvā pretošanās. Jo bēgšana, protams, ir pasīva pretošanās, nevis aktīva pretošanās pastāvošajam režīmam. Ja tas turpināsies nākamās nedēļas laikā, gan viens, gan otrs process, protesti un bēgšana, tad mēs varam runāt jau par nopietnu stāvokļu destabilizāciju, Un tad visticamākais Putinam un viņa atbalstītājiem, viņa grupējumam ir
jārisina jautājums par varas stabilitāti, nevis tās tālāku destabilizēšanu ar kaut kādām nepārdomātām militārām akcijām Ukrainā. Teiksim, paldies jums par sarunu, par ekspertīzi un vērosim, protams, procesus, kā tie attīstās. Liels paldies, ka pievienojāties. Paldies jums. Šorīt.